aprūpēt un tamlīdzīgi. Un tieši tāpēc, teiksim, ja mēs jūtam, ka mums kaut kur blakus ir cilvēki, uz kuriem mēs varam paļauties, vai, teiksim, tā ir struktūra, kas vienmēr atbrauks un atbrīd drošības pogu uz šo te izsaukumu, mēs jūtīsimies neapšaubām drošā. Un par to ir jārūpēs mums pašiem. Pēc šaubām, veidojot šo struktūru kā kaimiņu drošība, savu laiku, teiksim, arī kaut kur zemes nama apsardzniekotājs strādāt kopā ar apsardzniekotāju ķēngaraks, teiksim, stapraks un tā tālāk un tā tālāk, mēs atkarāmies ar sekojušām grūtībām. Tad pirmām kārtām tas zināms inertums ir. Diemžēl, teiksim, ir tāds kategorija kā eskapismas, teiksim, ka cilvēki bēg no šīs te vides, arī reāli, ja arī, teiksim, nu, sirreāli varbūt, teiksim, varbūt, nu, savā dzīvokļa palaipot lielākoties, bet cilvēki ļoti vāgi atsaucas to inerti, un tas ir pats smagākais. Tātad šeit pakalpumi varbūt piedāvāt, mēs piedāvājam, mēs arī apmācījām pietiekoši daudz, teiksim, cilvēks, kādā veidā, teiksim, nepieciešams darīt novērošanu, kādā veidā nepieciešams fiksēt, kādā veidā, teiksim, ja parādās citi cilvēki, teiksim, ko darīt, vai zvanīt, vai, ja pieņemsim, teiksim, kāds laužās iekšā dzīvoklī, ja arī, teiksim, pašam policijas kaut ko darīt. Kādā veidā, teiksim, ir nepieciešams ziņot policiju, kādā veidā ir nepieciešams iefiksēt to informāciju, ko nodot policijai. Tātad mums parasti halo, te mums notiks kaut kādas nepatikšanas, kāda atvesīt, tāda un tāda atvesīt, teiksim, tāda situācija no dzīvokļa kaut kas laužās iekšā, teiksim, jā, nu, policija atbild, teiksim, ka pašlaik spēku nav, pēc 3-4 stundām atbrauks. Es regulāri pietiekoši saskaros ar šīm situācijām, un tāpat tiešām ir reāli. Tad kādā veidā tas jādara? Bet šobrīd tā ir zināmā mērā taktika. Nu, es domāju, ka tas viss vēl ir priekšā. Tā kā es gribu klubam vēlēt visu labāko, attīstīties, pieņemoties, nonest ceru, teiksim, atsaucību no cilvēkiem, kā bieži vien pietrūks, noteikti būs. Un arī priecīgi Ziemassvētkus. Paldies! Rezumējot mūsu tikšanos par klubu frontīru, es domāju, lai tiem, kas ir atnākuši, arī uzzināt, jūs esat kaut ko sapratuši, vai atcerties kaut ko nostāstītā, varētu būt tāds neliels eksāmens kopā ar galvā. Sudošu pāris jautājumus, un šie jautājumi var atbildēt visi pāri, izņemot to firmu pārstāvi, kur šos jautājumus ir sagatavojuši. Tā. Tagad pirmais jautājums būs jāuzdod tāpat, kā raidījumā mēs tā būtu. Ja jūs ļoti uzmanīgi klausīsieties, tad jūs varēsiet sniegt tādu bildi uz mani jautājumu. Pats ir to. Ja, tā smuka nevis klasē, kā uzreiz nobļauties visi. Kurā gadā ir dibināts SIA Gens? Un tajā var dabūt dāvanu kārti. 93. Mēs runājām pacels roku. Mēs pacels roku. Nē, jūs skaidrāt. Tad ir 93. Nākie būs. Ja kārtība, tad kārtība. Jums dāvam katrās ir jābeidz. Tā. Vēl mums vajadzēja piedalīties ekspertam no drošas braukšanas eksperts, ko arī stāstīja. Viņš dažādi apstākļi nevarēja būt. Un tur arī tiks saņems pamatkursu mācību nodarbības. Būs, un man ir jautājums. No cik nodarbībām, pēc skaita, cik nodarbībām sastāv pamatkursu? Nu, tie, kas jau saņēmuši, varbūt neatbildēs. Jā. Tātad, drošas braukšanas skolā pamatkurs sastāv no cik nodarbībām? To neteicu. Pirmajam jautājumam, mēs tam pārējiem jautājumiem jāzina. Nē, pacelsim roku un tad es pajautāšu. Tā, tu? Nē. Astoņi. Nē. Nu, es teikšu mazāk. Nē, es teikšu vairāk. Četri. Tā, to šķiet, tērā organizētāji vajadzēs saprāt. Nu, mums ir divas brīvbiļetes. Divām personām, ja kur te viens pats jau neies uz kino neviens, ja? Un šitās mums vien no... no klubu, tieši no klubu. Un, ja jau biļets ir uz kino, tad arī jautājumi būs par kino. Jūs droši vien daudz esat redzējuši, ja?
Nestoties tā, ka esam ļoti jauni. Esat redzējuši slavenu amerikāņu filmu, kā nozagt miljonu. Sakiet, kāds faktors nostrādāja šajā filmā, lai varētu nozagt un skulptūru? Kāds faktors nostrādāja šajā filmā? Gido. Jūs ļoti būtu pateicāt, ko jūs pateicāt ļoti profesionāli. Kāds faktors? Nu, kas tur bija? Man liekas, kā bija atslēgts signalizācija. Jā, bet tas ir kaut kāds faktors. Tas vienkārši neatslēgts. Nu, kāds faktors? Cilvēciskais faktors. Pareizi, man liekas? Mīlestība. Jā, mīlestība un cilvēciskais faktors. Pareizi. Tātad, par to, kas tur notika? Tātad jūs atceraties, ka nepārtraukti tika palaists bumerangs, nostrādājas signalizācija, ieradās policija, pārmeklēja visu muzeju, nav nekā aizbrauca projām cilvēkiem, nešo. Atkal bumerangs palaists, nostrādāja, atbrauca, nav nostrādāja, palaists, un beigās notika tad, kad policijas apsardzes priekšnieks vienkārši norāva Latvijas runājumu rubiņi, kur visu atslēdz. Tātad lopītāji jūs to arī cerējuši, ka cilvēciskais faktors kaut kad viņam apnīkst tas. Tāda ir pareiz atbildi. Nu, otrais jautājums ir par filmu. Uzmanies autori priekšu labāk, mēs vienu nosaukt Grigis automobīļa. Sakiet lūdzu, kā tika nosaukts automobīlis, pēdējais automobīlis, kā tika nosaukts? Kas tika izdarīts? Garažā pacelt tā pabiedā. Nu, tagad vēdīsim, kad kāds pacels roku. Ar krānu tik pacelt garažā. Lūk, tagā skolā ļoti un līdz ar ko jūs varat dabūt kādzīt. Tātad divas biļetes. Un gan toši vien nebūs tā filma, jā, pārēc kā tas prāpīlu mums tikais. Nu, ko tātad? Iepazīšās ar to tīri klubu, nu ir oficiāli beigusies. Tagad sāksies neoficiāla daļa, kas notiks vakus telpā. Un tur jāņems kādā būs jautājumi, ja speciālistiem jau varēs griezties ar šo jautājumu individuāli, lai nepiespiestā gaisotnē. Paldies, ka jūs atnācāt. Beigs visiem klubiem un laidīgi jauno gadu priecīgs iepazvētus. Thank you.
Я думаю,